Re, viss ēters ir te! Ziemassvētki ir laiks, kuru tradicionāli pavadām mājās kopā ar ģimeni. Tas ir arī brīdis, kad kopā sanākšanas reizēs no paudzes paudzē tiek nodota pieredze un tuvinieku atmiņas par pagātnes piedzīvojumiem un notikumiem. Ilūkstes novada Bebrenes pagastā satikās trīs iedzīvotāji, tagad jau pensionēti pedagogi un dzejniece. Viņus vieno sirsnība un darba spars, kā arī zināšanas par Ziemassvētku tradīcijām, kas 80 gadu garumā piepilda arī dzimtā novada iedzīvotāju ikdienu. Turpin Latgales reģionālā televīzija. Vai redzi, kā naktī svētā, naktī klusā, žēlastības rasa pār tevi, pār Latviju un pasauli vīst. Ziemassvētku noskaņu Bebrenes pagastā veido gan krāšņi adventes rotājumi, gan arī siltā tēja un kraukšķīgās piparkūkas. Bet vissirsnīgākie un emocijām bagātākie ir pašu iedzīvotāju, dažādie, bet tomēr tik cieši kopā savītie liktenstāsti par Ilūkstes novadam dāvātajiem vairāk nekā 80 dzīves un darba gadiem, kā arī ģimenēs ievērotajām Ziemassvētku tradīcijām. Gan svētu nakti dziedam, gan dzeju skaitam arī to seno ūmeņu laika dzeju par apdegušiem pīrāgiem un rakstītām kamanām. Nu, kāds pašpiko arī savos mobilajos telefonos, ja dāvanas saņemot, nu, aizmirstās varbūt atkārtoties negribāt. Kādreiz vidējām plašāk varbūt draugu, kaimiņu, radu lokā. Pēdējos gadus gadu vairāk ģimenē. Līdz tik uz ģimeniskām vērtībām Ziemassvētku laikā ilūkstieši lielu vērību pievērš arī kristīgajai un garīgajai pasaulē. Gada nogalē ir nozīmīgi akcentēt arī katra ieguldītās pūles sava dzimtā novada attīstībā. Tāpēc par Ziemassvētku tradīciju Ilūkstes pusē kļūs arī vietējo iedzīvotāju sumināšana. Kas ir lielākā vērtība? Kam aug meži? Kam audzējam lopus? Kam kuļam sviestu? Tikai priekš cilvēka. Tāpēc gribas arī runāt par Bebrenes un novada cilvēkiem. Cilvēkam ir svēta, kas ir Latvijā piedzimts un izauci tajā gados, ka Latvijas zeme ir kaut kas svēts, kaut kas liels, tāpat kā Ziemassvētki. Ziemas saulgriežus sagaidot šķiet, ka Ziemassvētku brīnums slēpjas pašos cilvēkos, mūsu sirdīs un spējā savu mīlestību un labestību dāvāt citiem. Ausmas Prukta, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.